Kura, esiet sveicināti šeit speciāli for Latvians. Un šodien es filmēju jaunu kolekcijas video, ko viens, neteiksim, ka draugs, bet pazīstams daudz maz, man ieteica darīt un gribēja redzēt. Tātad sāksim. Pirmkārt, man ir šis lielais Heishu 3x3, kas ir, es pats nezinu, cik viņš ir. Liels, bet, jā, varbūt 18 centimetri, laikam, bija kaut kas, varbūt, vai 38, varbūt, es neatceros. Tālāk mums ir kloku, ko es nopirku no Borisa sacensībās, ja kāds nezin, kas ir Boris, tad, ejiet ievērtējiet zelta talantus. Pēc tam mums ir mūsu kaut kāds piramīgs, laikam Cycling Boys, kurš griežās labi. Tālāk mums ir šis 3x3, X-Men Tornado. Pēc tam mums ir Veipo, kas ir mans mīļākais 2x2 reāli. Tālāk mums ir lūk šis dīvainais kups, kas ir Brain String saucās. Viņu vod šitā tentu grozi, šito var paņemt un tā kā likt kaut kur, un tad ir jāsamaisa, un tad tur iekšā izveidosies mezgls, un jāsaliek tā, lai neviens striķīts tā kā nepieskartos viens otram tādu taisni, lai stāvētu. Tālāk mums ir šitais ten Limcube, vai arī Squished Cube, vai kaut kas tāds, ja? Un viņš ir ļoti stilīgs, viņš var tā pagriezties, un tad tā, un viņu saliek tieši tāpat kā Cube, tikai tur ir viens papildus solis, kur norentē visus centrus. Tālāk mums ir mūsu mīļais mods, Cutter Cube, parastais. Pēc tam mums ir parasts Gogon, kuru es salūboju, un viņš tagad ir baigi labs. Tagad vēl viens 3x3, Shengshao Aurora. Arī ļoti labs. Mēs ar Kārlu viņu saucam par labo sajūtu, jo viņam tiešām laba sajūta. Šis ir Dianma Mouju. Ļoti dīvains labs kups. Tad ir mūsu Barrel pašu uztaisītā. Jūs jau zināt noteikti, ja esat skatījies manas video tālāk. Šitais arī jūs laikam zināt Siamese Cube, kurš vēl nav pārlīmētas, kuram vēl nav pārlīmētas uzlīmes. Viņas ir galīgi jau jāpārlīmē, jo saprotat, jūs redzējāt. Tālāk ir Rubik's Revolution, ļoti stilīgs, tur var spēlēt visādas spēles, viņš negrozās, bet viņam ir tādas podziņas, kur tu spaidi. Tālāk mūsu mods, House Cube, pēdējais mods pagaidām manā kanālā. Pēc tam ir mans mīļākais 3x3, Gogon Yushao, Mouju apakšfirma. Tālāk ir Meferts Gearball, kas ir ļoti stilīga, man viņa patīk, viņa griež super labi. Tālāk ir vēl viens Siamese Cube, kuram ir pareizi salīmētas uzlīmes. Tālāk man ir šitais ten Dian Sheng Blade, tas ir 3x3, tā kā te ir centres, tad tie ir edge un tie ir stūri. Un tā ir tā kā priekša, saprotat. Ok, ķersimies pie nākamā. Tālāk man ir šī Snake. Jūs nezināt, viņa var izstiept tā kā čūsku garu, un tad viņa jāsaliek vat šitāda ten, un, protams, var visu kaut ko citu arī no viņa salikt. Tālāk ir vēl viens 3x3, kas ir Fengshi. Es īsti nezinu, kas šis par modeli, bet viņš... es zinu, ka ir tieši pēc šitās Schwangren izražots tieši pēc tā modeļa.
Tālāk ir mūsu jaunais Shengshao Xingyu, vai kaut kas tāds bija. Arī ļoti patīk man viņš. Tāds viegls kups. Un jā, ļoti labs. Tālāk ir Square One Chi, protams. Diemžēl nav Cubicle, bet es drīz pirkšu arī Cubicle Square One. Es kaut kad gribētu uz Ziemassvētkiem pasūtīt vēl kubus, lai jums būtu unboxings Ziemassvētkos. Tālāk ir šitais Meferts Egg, kas ir tāda ļoti stilīga, tā kā 3x3, kā redzat, jūs varat saprast, ka tas ir 3x3, jā, un diezgan grūta, jā, tā ola. Pēc tam ir diezgan grūts vēl viens Feng Shui Lim uz Fiburta kaut kas bija. Kroči, 2x2 Ghost Cubes. Ļoti stilīgs. Pēc tam mums ir vēl viens 2x2 Dian šoreiz, kas ir tāds, es viņu pat nesalūboju, jo man viņš šitāds ļoti patīk. Tad ir V-Cube 7, kuru es īstenībā nemāku salikt. Bet, jā, jūs varat komentāros ielikt kādu linku, kur es varu apstīties, kā viņu salikt, jo es skatījos, kā viņu salikt, un tur bija viens puisītis uztaisījis diezgan labu video, bet viņš bija uztaisījis kādas 7-8 daļas, un katra daļa bija kādas 40 minūtes, un tā kā es iemācījos vienu daļu, tad otru, tad trešo, un tad pirmo es jau aizmirsus biju. Un tā kā, jā, tādā garā. Tālāk ir vēl viens šitāds brain string, arī tas pats aptuveni, tikai savādāks, mazlietiņ, forma savādāka. Tad ir mūsu mods, arī 3x3 tāds star. Tālāk mums ir Megaminx, Dian Megaminx. Viņš ar ridges ir, bet man viņš nepatīk, un jā. Es nezinu, es neesmu vispār fans viņam. Tālāk mums ir Mirror Cube, kas ir no firmas, es pats neatceros, no firmas, Juksin, jā, ļoti laba firma. Tālāk mums ir, ops, o-o, es tūlīt būšu atpakaļ. Tā. Kā nospiest pogu? Kā nospiest pogu? Nu, labi, nekas. Es vienkārši. Labi. Es īstenībā nospiest pogu. Es atradu šito ten kastē, viņš ir nolūzis. Viņam kāņa ir nolūzusi viena. Viņam bija divas tādas, man viņa gāja tur, un viņš ir tā kā ābols, bet man ir rezerves šitāda ten, bet es viņu tagad nelikšu rezerves irsu, jo kastē es lieku visus savus kubus, un viņš varbūt atkal nolūzīs, tā kā, jā, kur man apģēs atkal, labi, davai, ķersimies pie nākamā, tātad, nākamais mums ir, lūk, šis 2x2 Mirror Cube. Ļoti, ļoti, ļoti labs. Viņš ir ļoti labs. Paskatieties uz Connor Cutting. Vienkārši amazing. Pastieties uz to. 45 grādi. Daudz labāks par video noteikti. Tālāk mums ir mūsu Feng Shui 2x2. Kas ir, man liekas, nevis jaunākais, bet pirms tam tāds modelis, es nezinu arī, kā viņu sāc. Ak, Dievs. Ai, jā. Jā. Kas tas tāds? Kas tā par uzlīmi? Man ir kaut kāda random uzlīme pieklīdusi. Random uzlīme, ko? Labi, šis ir Lanlan Master Morphix. Tas ir 3x3 mods. Ja jūs prātojat, lūk, šeit jūs varat saskatīt 3x3. Tātad, tālāk mums ir V-Cube 2, viens no maniem pirmajiem kubiem. Kadreiz man viņš ļoti patika. Tālāk,
Ups. Es jau apbolīju. Palaik. Labi. Tālāk mums ir viens reiz viens. Pats grūtākais visā pasaulē. Tālāk mums ir, lūk, šis ļoti vecais, mans vien, arī vēl vecāks nekā mans VQB 2. Šitais lāču, kā es nopirku tādu concave cube. Tālāk ir Kelvins Twisted Cube. Tālāk ir Mouyu Huan Ying. Tāds vecs modelis, tas ir. Tad ir šitais, es pats nezinu, tas ir tā kā piramīgs bez galiņiem, un man viņu uzdāvināja vienkārši viens pazīstams cilvēks, un viņa griežas super, super slikti. Man liekas sliktāk, ko vairs neviens manā kolekcijā negriežas. Tālāk ir mūsu Brain String. Šis ir savādāk, šis ir kā cube, viņš grozās, un tur iekšā mezgu var sapīt, un viņš ir vot šitā jāsaliek, lai nekādu mezgu tur nebūtu. Tad ir Sheng Shao Megaminx. Tālāk mums ir Kelvins Twisted Fisher Cube. Tas nav parastais Twisted Cube, šitais ir Fisher. Tālāk mums ir šitais, kas arī ir lāču, kā kaut kāds arī Dianxin Diamond Cube vai kas, es pat nezinu īstenībā. Tad ir mums Gans 356 SV2 Master Edition. Ļoti labs kups. Man ir tāda sajūta, ka jā, viņš mierīgi varētu būt jebkura mīļākais. Tālāk šeit ir Mouyu Ausu 4x4. Es viņu vakar laikam aizvakar salūboju. Un viņš ir super foršs. Tālāk mums ir Mouyu GTS rozā krāsā. Un viņš ir super ļoti ātras kups. Viņš ir pagaidām, man liekas, pats grūtākais, kuru var tā kā pap, saprotat, eksplodēt. Bet jā, viņš ir pārāk ātris pie man, priekš manas, tā kā priekš manīm. Tālāk, šeit ir šitāds, Jānī Rozai nopirku, arī viens no pirmajiem kubiem. Lūk šāds maziņš, 2x2 vienkārši, nezinu, vienkārši tāds bija Jānī Rozai. Tālāk ir Juxin Keychain Cube. Nē, viss kārtībā. Keychain Cube, kuru tu vari piekārt, un viņš griežās super labi. Viņš varētu būt mans mīļākais pat, ja viņš būtu normāla izmēra. Viņš ir super labs. Tālāk ir šis ten. Viens no pirmajiem unboxing video manā kanālā. Ghost Cube Mefferts. Tālāk man ir šitais ten Mefferts šitais Venus Pillow. Tas ir 3x3. Ļoti stilīgs. Kā redzat, viņš pagriežas tā stilīgi. Reāli, bet viņam tādas arī stilīgas krāsas ir. Tad ir VQB 3. Man kadreiz viņš ļoti patika, es tagad viņu salūboju. Un tagad viņš var darīt arī corner cutting. Bet viņu ļoti viegli, viņš ļoti viegli eksplodēs jums. Tālāk ir vēl viens Mefferts. Man te blakus mājām ir Elkor Plaza. Un tur pārdodas ļoti daudz Mefferts, kubiki, rubiki, tā kā man ir, tie bija mani pirmie, un tad tur vairs neveda nekādus jaunus, un man
apnika tur staigāt, katru dienu skatīties, vai ir jauns vai nav, un vēl joprojām nav jauns, es biju nesen, un jā, es sāku pirkt no Cubicle un tādā varā. Tātad, re, kur ir Meferts, Meferts, Gearshift. Viņš tā grozās, tad viņš kopā grozās, viss, saproti. Tālāk mums ir ļoti labs vecs, 2x2, šitais ir, es neatceros, V2 version 1 type C, kaut kas tāds bija. Tālāk ir reku YJ Juhu Megaminx. Tālāk mums ir Fisher Cutter Cube, mūsu mods mīļais. Mīļais labais mods. Tad ir X-Man Galaxy Megaminx, ļoti labs. Man ir Lux set īstenībā. Tālāk mums ir šāds briesmīgs 4x4 Rubiks. Bet man viņš patīk, jo viņš tāds dārgs un kolekcijai man patīk viņu. Tālāk ir, lūk, šeit Moju Crazy Windmill Cube. Jā. Tālāk mums ir Meying, kā es dievinu. Viņš ir vienkārši superīgs. Tad ir mūsu superīgais Cheese Cube. Lūk, Mofam Get Cheese Cube, jā. Tālāk, šito man uzdāvināja arī pazīstami cilvēki. Viņi nosauca viņu par blondīņu kubu. Tālāk, mums ir pats vieglākais kubs pasaulē, kas ir bandaged dodo cube, ko es pats uzraisīju. Viņš nav vienkārši dodo cube, bet viņš ir bandage. Saprotiet, viņu salīmēju. Īstenībā man viņš saplīsa, tāpēc es viņu salīmēju ar skoču. Tagad viņš negrozās vispār. Tālāk man ir, lūk, šis, kas ir 2x2 Shang Shao.